Ja jūsu ģimenē īsti vēl neviens neko nevar pastāstīt par mātiņdienas tradīcijām, tad visi aicinātu piedalīties spēlēs un rotaļās, uzzināt kaut ko vairāk par šiem rudenes svētkiem Ventspils bērnu pilsētiņās šajā nedēļas nogalē. Pasākumus vadīs Indra Vītiņa, bet bērnu pilsētiņā kreisajā krastā pasākumus veltīts Mārtiņiem notiks 12:00 svētdien, savukārt bērnu parkā Fantāzija mātiņdiena tiks svinēta 3:00 pēcpusdienā.